30 dienas pirms tam dzīvo Salcgrīvas skolā. Nenormāli dzer, dzied. Tā es skatos tos video un skatos, jā, šitā es gribu, es malcums pozitīvs. Būs diezgan nice. Ok, malcums tālāk. Mums vēl palicis pēdējais runātājs. Jūs daudz viņu zinat. Un daudz gaida tieši viņu, es zinu, ar ļoti lieliem aplausiem sagaidām Rudolfu Kugrēnu! Labvakar! Labdien, labdien! Kā jūtamies, visi, kas jūtās labi, paceļam rokas? Visi, kas šodien ir vēmuši, paceļam rokas? Ir, nice, apsveicu! Ir sestdienas pēcpusdiena! Nice! Bet, vispār, jā, es arī sākumā nedaudz parunāšu par pozitīvus, es gribētu noskaidrot, kā rokas būs jāceļ. Es uzdošu dažus jautājumus, kā jums līdz šim ir gājis festivālā. Ja jūs atpazīstat sevi tajā, ko es prasu, ceļam rokas, esam godīgi, nemalojam paši sev, vai ne? Pirmais, kuram vakar sākās jaunas attiecības? Ir, ne, kur ir jaunas attiecības, nice! Kuram vakar, tāpēc, ka viņš bija pālī, beidzās ilgtermiņa attiecības, kas bija līdz šim? Ir, mums ir tādi cilvēki, aplausiem! Beidzās ilgtermiņa attiecības, bet ir diezgan pohuji. Ir tas pats cilvēks, atlās viņā. Vaidāsim vēl. Ir sestdienas pēcpusdiena. Kurš ir iztērējis jau tagad vairāk naudu, nekā bija pirms festivāla ieplānojis iztērēt? Yes! Malači, lai jums labs augusts. Čau, tad braucam augustās Salacgrīvu, kā sarunāts atpūsties pēc... Ne. Es aizņemts, es nevaru. Tistērē, viss nāc pozitīvs. Jā. Labi, paceļ rokas visi tie cilvēki, kas vakar lietoja alkoholu. Malači! Mammas lepojās. Paceļ rokas visi tie cilvēki, kas vakar lietoja narkotikas. Ir! Paceļ rokas visi tie, kas pie iepriekšējā jautājuma necēla rokas, jo domāju, ka vardās visiem nav jāzina, kad es vakar lietoju narkotikas. Jēs, aizvien vairāk! Tagad vēlreiz visi tie, kas lietoja narkotikas, paceļam rokas, jo mums tad elfa dronam vajag piefiksēt visus, jā? Vajag piefiksēt mazliet. Jā, pozitīvus, es arī varu pastāstīt dažas lietas par pozitīvus. Pozitīvus pierāda to teicienu, ka sākumā iet augšā kalnā, un pēc tam viss ir lejā, vai ne? Pirmie 7 gadi visforši, tad Ellie Goldinga 3 gadus pēc kārtas. Un pat tad, ja viņu vienreiz neatbrauc. Pozitīvusam var ticēt mazākās sinotipķiem. A būs Ellie Goldinga točna? Nē. Šogad būs, zinu. Jā. Ir vēl cilvēki, kuriem dzīve iet uz leju. Latvijā bija tāds cilvēks, kuram piederēja savs restorāns. Smalkākais restorāns Rīgā. Un tagad viņš pozitīvusā pasniedz frī kartapeļas. Mārtiņš Vītiņš! Ļoti labs dzīves kājums viņam ir izdevies, vai ne? Es domāju, ka pozitīvsā vispār varētu pieņemt darbā visus tos, kuriem vairāk nav darbs. Piesim, Kaspars Kambala nevienu basketbola komandu viņu vairs negrib, viņš ir bija ārā metēs. Tāpēc ir tagad Artusam kaimiņam, vai ne? Nu, būsim godīgi, viņa politiskā karjera iet uz beigām, vai ne? Diez vai viņa kāds nākamgad ievēlēs, viņam vajag kaut kādu darbu, un piesim, iedomājies, ka viņš tiek turēts būrī ar daudz alkoholu. Viņš tiek turēts, un tad pozitīvus kaut kādās sestdienas vakarā saprot, ev, bļaļ, ir pa maz skandāli. Pozitīvusā nav skandāli. Tad to būrī attaisa vaļā, un tur ir tāds kaimi. Tu vispār zini, kas es esmu ar 8 kamerām iepiekšā visiem zini. Tu zini, kas es esmu. Nepārdod viņam kartupeļus, tu zini, kas es esmu! Vajag viņam dot darbu visiem. Man liekas, ka starp citu pozitīvu,
divus organizatori, nenormāli, nenormāli ņirgājās par tiem cilvēkiem, kas apsēra, kas strādā pie ieejas, jo viņi šogad nolika ieeju tur, kur pagājušajā gadā bija galveno ieeju, tur, kur pagājušajā gadā un iepriekšējos 10 gadus bija food courts, vai ne? Es iedomājos, cik reizes vakar naktī apsargiem bija jādzer, ko tu piepisies čalis piegāja pie apsarga. Tā, būs divi miksi, ja? Netaisi viņus asus, ja? Es vēl gribēšu šašniku un karbonādi, ok? Davai aprocenos, pam! Cik reizes tas nenotika. Pozitīvus, fantastiski lieta. Es tad citu noteikti daudz domā, tā kā, ko pozitīvus mākslinieki dabūna backstage'ā, vai ne? Kas ir tas, ko mēs dabūnam? Es varu izstāstīt, ko mēs dabūnam. Visiem tiem cilvēkiem, kurus jūs šodien redzējāt uz skatuves, un tagad uzmanīgi, tas, ko mēs dabūnam, katram ir divi negāzēti minerālūdeņi. Tas ir daudz, vai ne? Living large.